Re, viss ēters ir te! Un no kara postītām vietām un bunkuriem šodien attālinātā tiešraidē tika parakstīts sadarbības memorands starp vairākām Ukrainas un Latvijas mazajām pašvaldībām. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pilsētu mēri no Latvijas un Ukrainas ar smaidu stāsta pieredzi stāsts par līdšanējo sadarbību. Tomēr kara ēnas redzams arī caur datoru ekrāniem. Vairākas Ukrainas pilsētu pārstāvju uzrunas tiek pārtrauktas vai traucētas. Tomēr pirms pazūd sakari, katrs pateicās Latvijai un cer uz plašu sadarbību nākotnē. Atvainojos, cilvēki tieši tagad iet ārā no bunkura, iespējams būs neliels troksnis. Mums ir liels lauksaimniecības produkcijas klāsts, ko mēs būtu gatavi eksportēt uz Eiropas valstīm. Bet tā iemesla dēļ, ka nav normālu savienojumu, mēs meklējam citas iespējas. Es esmu runājis ar Latvijas zemkopības ministriju. Ja nodibinātos šīs attiecības, tas būtu ļoti labi mūsu valsts ekonomikai. Tikmēr Ukrainas mazo pilsētu asociācijas priekšsādātājam savu uzrunu nācās pārtraukt pirms vēl tā sākusies. Es esmu apstājies netālu no Kijevas. Vēlos jums, kolēģi, parādīt, kas ir Krieva pasaule un kā tā ierodas. Ļoti svarīgi mūsu kopienas. Piedodiet, pie manis pienāca karavīri. Citu Ukrainas pilsētu pārstāvis stāsta, ka pat ja aktīva kardarbība viņu pilsētās nenotiek, spriedze saglabājas. Kamēr vienu iet tiek plānot atjaunošanas darbi, otrā pilsētas pusē kādu ēku sagrauj raķete. Mēs katru dienu pa 5-6 reizēm, gan dienā, gan naktī, piedzīvojam dažāda veida draudus uzbrukumos no gaisa. Katru dienu ir 5-6 gaisa trauksmes. Nestrādā skolas, nestrādā bērnu dārzi, un tam iemesls ir bērnu drošība, jo mēs nevaram garantēt patvērumu. Tāpēc mācība procesa ir pārtraukts. Mums arī bija uz zaudējumu. Bija trieciens pa pilsētas baseinu. Kopumā ir cietuši 280 ēkas. Kādam izsita logus un durvis, citām norāva jumtus, citas sagrāva pilnībā. Bija uzlidojumi internātam, par laimi ēkas neciet. Bet mēs jau esam sākuši atjaunošanas darbus. Ukrainas un Latvijas pilsētu pārstāvi uzsvēra atbalstu bēgļiem. Tika runāts gan par tiešu palīdzības sniegšanu, gan sadarbības iespējām nākotnē. Bet īpaši Latvijas iedzīvotāju atbalstu uzsvēra Ukrainas vēstnieks Latvijā. 550 džipov Latvija pastāvila Ukrainu. Latvija uz Ukrainu ir aizsūtījusi 550 apvidus mašīnas kopš kara sākuma. Un tie ir 7% no visiem apvidus auto, ko Ukraina ir saņēmusi. Kopumā Latvija ir starptautiskās palīdzības lokomotīve. Militārās palīdzības aspektā tā ieņem otro vietu pasaulē. Mēs, protams, dzirdam lielus skaitļus runājot par ASV un Lielbritāniju, bet ja salīdzinām Latvijas IKP un budžeta lielumu, šajā kontekstā Latvija ir otrajā vietā pasaulē. Un, kas ļoti svarīgi, Latvija iedeva Stinger sistēmas vēl pirms Krievijas iebrukuma. Neskatoties, ka dažas no uzrunām bija jāpabeidz pirms viss ir pateikts, te jau visiem izdevās atjaunot savienojumu memoranda parakstīšanas brīdī. Un gluži kā, ja tas notikt sēžoties pie viena galda, to centās parakstīt vienlaikus. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.